Re, viss ēters ir te! Starp 5 Eiropas Savienības dalībvalstu lauku iedzīvotājiem Latvijas iedzīvotāju organismos atrasts vismazāk pesticīdu atliekvielu. Pētījuma autori secinājuši, ka Latvijas lauku un ciemata iedzīvotāji vairāk ēda vietējos produktus un tie ir tīrāki. Tomēr labo ziņu aptumšo fakts, ka visu 5 pētīto valstu iedzīvotāju urīnā atrasta arī Eiropas Savienībā aizliegta viela. Latvijā šī viela atrasta 30% paraugu. Turpina Zandozo Balode. Plaša pētījuma ietvaros no Latvijas uz laboratoriju Francijā aizceļoja 400 urīna paraugu. No katra pētījuma dalībnieka pa diviem paraugiem. Pētīti tika tikai lauku un ciematu iedzīvotāji. Viens ņemts tā sauktajā miera periodā, kad laukus nemiglo, un otrs paraugs ņemts laikā, kad lauki tiek apstrādāti ar augu aizsardzības līdzekļiem. Urīnā tika meklētas gan vielas, kas saistītas ar pesticīdiem, gan to atliekvielas. Tikai dažos Latvijas iedzīvotāju paraugos šādu vielu nebija. Pirmais secinājums, ka Latvija no visām šīm 5 dalībvalstīm ir cilvēku, tiksim, organismu tīrības ziņā mēs esam tīrākie. Pētījuma ietvaros katram iedzīvotājam bija rūpīgi jāuzskaita pilnīgi viss, kas ēsts un dzerts pēdējo 3 dienu laikā. Tas, ko mēs arī dzen šī pētījuma ietvaros visam noteikti varam pateikt, ka Latvija uz visu šo 5 valstu fonu mēs daudz vairāk patērējam savu iekšējo uzturu, respektīvi pašaudzēto. Vienīgais, ko mēs nezinām, kas ir ar pilsētniekiem, jo mūsu fokus bija laukos dzīvojušie cilvēki. Spāņiem, nīderlandiešiem un arī ungāriem un čehiem ķīmisko vielu kokteļu urīnā bija krietni daudzveidīgāk. Zināms, ka ne visi atrastie pesticīdi saistām ar lauksaimniecību. Šie vēl ir tikai paši pirmie secinājumi no pētījuma. Vēlāk to būs vairāk. Taču par vielām, kas attiecas uz lauksaimniecību, iegūtos rezultātus apstiprina arī dati no Valsts auga aizsardzības dienesta. Latvijā lauksaimnieki auga aizsardzības līdzekļus izmanto mazāk. Ja Eiropā tas vidēji ir 2,13 kg uz hektāru, tad mums tas ir nepilns kilograms, 0,97 kg uz hektāru. Šo līdzekļu izmantošanas apjomiem ir tendence pieaugt arī Latvijā. Šie apjomi iet uz augšu un arī iet uz augšu uz tā rēķina, ka mēs atgūstam, iekopjam vairāk šīs te aizaugušās zemes. Tomēr visu pētījumu dalībvalstu urīns uzrādīja arī tādu vielu klātbūtni, kas Eiropas Savienībā ir aizliegtas. Piemēram, chlorprofāma klātbūtni, tas kavēja augšanu, neļaujot veikalu plauktos asnot kartupeļiem un dīgt sīpoliem. Viela tiek uzskatīta par kancerogēnu jeb vēzi izraisošu. Latvijā chlorprofāmas urīnā atklāts 30% pētījuma dalībnieku, Spānijā gandrīz visiem. Protams, kad vēlams, lai tāds skaitīgs vielas neparādās mūsu organismu. Pārtikas un veterinārais dienests norāda būtiski saprast šīs vielas koncentrāciju organismā, kā arī to, cik sen tā nonākusi, lai izdarītu precīzākus secinājumus par tās tālāku ietekmi uz katra cilvēka veselību un riskiem izraisīt onkoloģisku saslimšanu. Konkrētajā pētījumā vielu koncentrācija netika apkopota. Tomēr RSU pētnieki kaitīgās vielas avotu vēl meklēs. Pastāv aizdomas, ka eiropiešu organismā tas nonācis no produktiem, kas ievesti no trešajām valstīm. Acem redzot, nepieciešams skatīties ne tikai varbūt augļu dārziņu virzienē, bet kaut kur vēl. Protams, ka mēs nevaram izslēgt arī nelikumīgu lietošanu. RSU pētnieki aicina pastiprināt kontroli produktiem, ko ieved no trešajām valstīm, kā arī vairāk patērēt vietējos produktus. Zandozo Balodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.